Ierobežot alkohola patēriņu vai atturēt no iedzeršanas plānots arī ar papildu mārķēšanas prasībām uz dzērienu iepakojuma. Proti, būs jānorāda dzēriena uzturvērtība jeb kalorijas un sastāvs. Mums ir jādomā par mūsu sabiedrību un par mūsu cilvēku veselību, un viņiem ir jābūt informācija gan par kalorijām, gan par tiem ķīmiskiem sastāviem, un jāinformē un vairāk jāizglīto šajā jomā. Manī, godīgi sakot, nav pārliecības, ka cilvēks, kuriem ir reāls problēmas ar alkohola lietošanu, šis regulējums atturēs no alkohola lietošanas, proti vai viens alkoholiķis pie veikala pētīs uzturvērtību dzērienā, lai pieņemtu lēmumu to iegādāties vai nē. Es domāju, ka nē, tā tas nenotiks. Veselības aprūpes speciālisti gan saka, tās ir cilvēktiesības, zināt, ko cilvēks lieto un izdzer. Būšot arī 3 gadu pārejas periods. Es noteikti varam sekot līdzi tām aktualitātēm, kas notiek Eiropā, un es domāju, ka 3 gadu pārejas periods ir gana ilgs. Lai sadrukātu etiķetes un iztirgotu visu. Uzņēmējam tās būs izmaksas, un uzņēmējs tas nav ministru kabinets, kurš var pasūtīt savu lidojumu un pēc tam atcelt un naudu vienkārši izmest miskastē. Uzņēmēja darbība ir plānota savādāk, tur tiek skaitīta katra kapeika. Deputātu vairākums gan atbalstīja, ka šādam marķējumam būs jābūt. Atbalstu neguva priekšlikums dot pašvaldībām tiesības aizliegt pārdot alkoholu publisku pasākumu vietās. Bet alkohola cenu un atlaižu reklāmas gan plānots aizliegt, neraugoties uz nozares iebildēm. Es uzskatu, ka šī gadījumā netiek mudināti cilvēki uz dzēršanu, bet tiek mudināt, veicināt konkurences starp zīmoliem. Proti, šī ir iespēja vietējiem ražojiem konkurēt reklāmu ar starptautiskiem zīmoliem, kas ar šo priekšlikumu tiek likvidēts. Nu, es aicinu neatbalstīt. Šim bija vienbalsīgs atbalsts. Ar 10 vienbalsīgi. Tas arī nozīmē, ka deputāti izskatījuši visus vairāk nekā 40 priekšlikumus un par vai pret tiem balsojuši. Tālāk likuma grozījumi nonāks Saeimā. Vita Onstra, Tivo Žepickis, Latvijas televīzija.